Re! Viss ēters ir te! Pirms 4 gadiem Liepājā rindā pie bērnu zobārsta bija jāgaida vairāk nekā 2 gadi. Tagad situācija nedaudz uzlabojusies un rindā jāgaida aptuveni gads. Zobārsta pakalpojums gaida iespaidīgs skaits Liepājas bērnu, vairāk nekā 2000, un tas būtiski ietekmē mazo pacientu mutes veselības stāvokli. Tāpēc Liepājā sākta informatīva kampaņa, mudinot bērnu vecākus regulāri vest savas atvases pie zobu higiēnista. Latvijā 12 gadus veciem bērniem ir vidēji 3 līdz 4 bojāti, plombēti vai izrauti pastāvīgie zobi, kamēr Rietumeiropas valstīs šis skaitlis svārstās ap 1 vai pat mazāk. Būtisks zobu un mutes dobuma slimību profilakses līdzeklis bērniem ir zobu higiēnista apmeklējums. Tomēr nesen slimību profilakses un kontroles centra veiktā pētījumā secināts, ka to nedara katrs trešais skolēns. Tomēr vismaz reizi gadā bērniem no 2 līdz 18 gadu vecumam tiek apmaksāta zobu higiēna. Bet, kad problēmas jau ielaistas, jāgaida uz valsts apmaksātiem bērnu zobārsta pakalpojumiem. Liepājā tas var būt gads un pat vēl ilgāk. Mazajam puikam mums bija tā, ka viņam bija 4 gadi, mēs gaidījām gadu rindā, tad atnāca uz pārbaudi un pateica, ka nelabos, kad jāgaida vēl gads uz narkozi. Un tagad februārī mums tikai būs pieraksts uz to narkozi. Jo tik maziņas nekur, citur nelabo neņem. Bet tā lielā meita gāja visu laiku, par maksu mēs gājām pie zobārsta, bet arī tur bija tik no 7 gadi, ka pieņēma. Ja maksā, tad bija ātrāk, protams, tā rinda arī. Vairāk nekā 2 gadus ilgā rinda izveidojās 2018. Gada pavasarī, kad vienlaicīgi 3 bērnu zobārsti aizgāja pensijā. Tobrīd Liepājā arī bija vien tikai 2 klīnikas, kam ar Nacionālo veselības dienestu bija noslēgti līgumi par valsts finansējumu bērnu zobārstniecībai. Liepājā atnākot arī vairākiem jauniem zobārstiem, vairākas klīnikas tagad ir noslēguši līgumus ar Nacionālo veselības dienestu. Rezultātā tā rinda ir mazāka, cilvēkiem ir vairākas iespējas tikt vēl kaut kur, ne tikai pie mums. Mm-hmm. Un rinda vēl, protams, ir diezgan liela. Viņa ir šobrīd nedaudz garāka par gadu. Bet ceru, ko viņa ir. Liepājā bērnu zobu veselības jautājums nu pat aktualizēts ar informatīvu kampaņu, aicinot bērnu vecākus tam pievērst lielāku uzmanību. Liepājas pilsētas pašvaldība ir sagatavojusi tādus ieteikumus vecākiem, kādā veidā mēs varam šo problēmu novērst, kādā veidā varam labāk rūpēties par bērnu mutes dobumu veselību. Ir gan pašvaldības sagatavotie, ir arī veselības ministrijas sagatavotie materiāli, tie ir pieejami Liepājas pilsētas pašvaldības mājaslapā. Jā, mēs gribam saglabāt mūsu bērniem zobiņus, tad vecākiem nepieciešama atnāc ar bērniem uz higiēnu. Vienoreiz gada tā ir obligāti, bet ir vecums 7, 11 un 12 gadi, kur jābūt 2 reizītes, lai neiet pie zobārsta. Mēs varam iztīrīt, mēs varam konsultēt arī vecākus, mēs varam tikai palīdzēt ārstam. Liepājā valsts apmaksātie zobu higiēnas pakalpojumi šobrīd pieejami 9 zobārstniecībās un rindā jāgaida vidēji 2 līdz 4 nedēļas. Liepājas reģionālās slimnīcas zobārstniecības poliklīnikā šobrīd strādā 8 bērnu zobārstes, tostarp 3 kara bēglis no Ukrainas. Kā arī par bērnu mutes dobumu veselību rūpējas 3 zobu higiēnistes. Argots Pakalns, Aigars Brečs, Justs Kurvins, TV Kurzeme.